Re, viss ēters ir te! Pirms 95 gadiem Latvijas valsti atzina de jure pastāvīgu un neatsaucami. Latvija kļuva par pilntiesīgu biedru starptautiskajā valstu saimē. Jautājums par Latvijas Republikas starptautisku atzīšanu aktualizējās jau Parīzes miera konferencē 1919. Gadā, kad lielvalstis pēc Pirmā pasaules kara beigām sprieda par pēckara Eiropas robežām. Toreiz Latvijas pagaidu valdības lūgumu par valsts atzīšanu noraidīja. Taču 1921. Gada janvāra beigās Rīgas ielās tauta gavilēja. Latvijas vēsturē ieskatījās Judīta Čunka. Šajās dienās ārlietu ministrijā goda vietā izlikts viens no svarīgākajiem dokumentiem Latvijas diplomātijas vēsturē. No valsts vēstures arhīva izceltā sauktā Aristīda Briāna nota. Ar to 1921. Gada 26. Janvārī sabiedroto valstu augstākās padomes vadītājs paziņo. Latvijas valsts atzīta de jure. Tas, ka valsts tiek atzīta de jure, nozīmē, ka valsts kā pilnvērtīgs subjekts iet starptautiskajā apritē. Valsts var slēgt starptautiskus līgumus, pievienoties konvencijām. Etnogrāfiski Latvija ir visstiprākā no visām Baltijas valstīm. Tās robežas ir stipri noteiktas, tā var dzīvot pati par sevi. Tā uzsvērs Francijas ārlietu ministrijas ģenerāls sekretārs Philips Bertello 26. Janvāra sēdē, kad piecu lielu valstu – Lielbritānijas, Japānas, Itālijas, Beļģijas un Francijas premjerministri un ārlietu ministri – Parīzē spried par Baltijas valstu atzīšanu de jure. Šī dokumenta kopija nu pat saņemta no Francijas ārlietu ministrijas arhīva. Šis sēdes protokols līdz šim bija tikai atmiņu stāstos, memoāros, vēstures literatūrā. Igaunija, tieši tāpat kā Latvija, bija ļoti līdzīgās pozīcijās un kā nolēma šo sabiedrotā augstākā padoma, abas šīs valstis bija pelnījušas atzīšanu de jure, bet ar Lietuvu bija jānogaida, kamēr tiks atrisināts Viļņas jautājums. 1918. Gada 18. Novembrī Latvijas Republikas valsti pasludina de facto. De facto starptautiskajās tiesībās ir nepilnīga valsts vai valdības atzīšana, ko var anulēt. Tādēļ diplomāta uzdevums bija panākt arī Latvijas starptautisko atzīšanu. Tas izdevās pēc diviem gadiem, pēc tam, kad bija izcīnīts Latvijas neatkarības karš. Kad Latvijas armijas bija izcīnījis šo faktisko uzvaru Latvijas teritorijā, gan par lielniekiem, gan par bermantiešiem, gan par citiem ārējiem un iekšējiem ienaidniekiem. Un arī pēc tam, kad Latvija bija zināmā mērā tikusi galā ar vienu no saviem tādiem grūtākajiem, var teikt, impēriskā mantojuma daļām proti noslēgusi līgumu ar Padomu Krieviju. Tad arī šis te viss apstākļu kopums pavēra ceļa uz Latvijas atzīšanu de jure no rietumu valstīm. Kad priecīgā ziņa sasniedza Rīgu, pilsētas ielās sākās manifestācijas, cilvēki dziedāja valsts himnu un devās gājienā uz to valstu sūtniecībām, kuras bija atzinušas Latviju de jure. Judīta Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.